Šobrīd uzņēmumā KVV Liepājas Metalurgs strādā 147 cilvēki un rūpnīcas cehi tiek uzturēti dežūrrežīmā. Savukārt biznesa konsultācija kompānija EY, jeb kā to agrāk deva Ernst & Young, meklē atbilstošākos jaunos investorus. Kā atklāja maksātnespējas administrators, kuram uzdots pāraudzīt metalurgu pārdošanu, interesi par uzņēmumu ir gan no rietumu, gan austrumu komersantiem, bet konkrētas detaļas viņš vēl nevar atklāt. Es šobrīd pateikt, jums nevaru konkrētas personas, jo viņi grib saglabāt šo te konfidencialitāti. Ir kas interesējas, bet neviens jau nav izteicis priekšlikumu. Šobrīd vēl nav viņi iesnieguši, bet es domāju arī, ka vajadzētu tuvākajās dienās būt. Kamēr vēl nav skaidra metalurga nākotne, aktualizējies konflikts bijušo akcionāru starpā. Jau ziņots, ka krimināla procesa par akciju sabiedrību Liepājas Metalurgs amatpersonu iespējamo naudas piesavināšanos un ļaunprātīgas savu pilnvaru izmantošanu aizsāka 2012. Gadā, kad valsts policija bija piemēros aizdomās turētā status bijušajiem uzņēmumu akcionāriem Sergejam Zahārinam un Iļjam Segalam. Ekonomisko nozīgumu apkarošanas pārvalde pagājušā gada nogalē secinājis, ka nekāda pārkāpuma uzņēmumā nesot notikuši un krimināla procesa oficiāli izbeigts nozīdzīgu nodarījumu sastāvu trūkumu dēļ, tostarp atsauc cietušā status uzņēmējam Kirovam Lipmanam, kurš mums telefoniski atklāja, ka mēdījos ir pārprasts. Proti, viņš sākotnēji esot tiesājis par metalurga akciju portfeli un krimināla procesa pret Zahārinu nesot bijusi viņa iniciatīva. Neskatoties uz to, viņš joprojām uzskata, ka uzņēmuma personas rīkojušās negodprātīgi pret darbiniekiem. Viņam vajadzēja samaksāt par to zaudējumu, ko viņi izdarījis metalurgam. Bet tas būtu pareizi. Labi, lai nesēs cietumais, un ne par to, lai cietumais sēž. Bet viņi tik daudz sagrābuši miljoniem, ka viņiem bija iespējas apmaksāt visu zaudējumu. Iepriekš esat izteicis vēlmi iegādāties metalurgu. Vai jums nebūtu šobrīd, kad atkal ir runas par to, ka metalurgs varētu tikt pārdots pašam vēlreiz mēģināt to nopirkt? Man? Jā. Es nekad mūžam to vairāk nedrīkst. Man apkaunoja. Ja pirmoreiz man neiedeva, tad ko tad es otrreiz bāzīšos ar virsū? Man ļoti žēl, ne tikai par metalu, man žēl iedzīvot ar Liepājnieks, man žēl, varēja šodien būt tādā topā, es nezinu. Kirovs Lipmans gan nevēlējās prognozēt uzņēmumu Liepājas Metalurgs nākotni, taču viņš uzskata, ka tā pārdošana otrreiz nekādu progresu nenesīšot, jo pirmo reizi pasniedzot Metalurgu KVV grupai, pēc Lipmana domām vajadzēja pārbaudīt investoru uzņēmējdarbības spējas un tikai tad atsākt tā darbību. Bijušais Metalurgu akcionārs Sergejs Zahārins no komentāriem šoreiz attiecās veselības stāvokļa dēļ.